Un tas ir stāsts no tālajiem vidusskolas laikiem. Bija tā, ka man sāk interesēt puiši, un es sāku satikties ar vienu, ar otru, un vēl ar kādu, bet nu, tā kā neviens līdz galam īsti nepavilka. Nu, un tad es satikos ar kārtējo puisi, kurš spēlēja diskotēkas mazpilsētā vienā, kur es dzīvoju. Un tur bija tāds savējais tūsiņš, tur bija pieci puiši, kas spēlēja diskotēkas. Un tad es ieraudzīju viņa draugu. Man tā ieptikās tas viņa draugs, ne, jā, šim fantastiski, pilnīgi širms aizbrauc, un nu, es domāju tikai par to viņa draugu. Bet, nu, saprotot, ka es esmu kopā jau ar puisi, nu, tā kā nedrīkstētu tur mēģināt kaut ko izdarīt citādāk. Un tad bija viena diskotēka, viena ballīte, kur, nu, protams, jaunieši, tur nedaudz vīna, nedaudz apkeibuši. Un šis te puisi stāvēja man mīļa apķēras, un es stāvēju tieši tāpat viņa apķēras. Un no aizmuguras stojās tas viņa draugs, nu, tas, kas man šausmīgi patika. Un nākamais mirklis, ko es saprotu, ka es esmu pārliekusies tam puisim pār plecu un skupstos ar to viņa draugu. Es biju šokā, puisis bija šokā, arī otrs puisis, nu, visi mēs bijām, protams, šokā. Liek teikt, ka pirmais puisis ar mani pēc tam vairs nerunāja, nu, pat tā kā nesveicinājās, bet man sākās fantastiskas vidusskolas mīlestības attiecības ar šo te puisi. Nu, tā tas kādu brīdi turpinājās, kā jau vidusskolā, kamēr iepatikās nākamais.